Raidījumu piedāvā Veselības centrs 4 un Medicīnas centrs ARS. Labrīt, skatītāji! Šīs dienas raidījuma tēmu veltīsim ādas veselībai. Jo tradicionāli maijā tiek atzīmēta Eiro melanomas diena, un arī šogad Veselības centrs 4 sadarbībā ar dermatologiem pievērš sabiedrības uzmanību melanomas ārstēšanai un aicina ikvienu parūpēties par savas ādas veselību. Latvijā saule mūs lutina reti. Iestājoties pirmajām saulēnajām dienām, visi steidz baudīt pirmos saules starus, bieži vien aizmirstot par aizsardzību un saules negatīvo ietekmi uz ādas. Saule kļūst intensīvāk, un lai mēs laicīgi varētu sagatavoties intensīvākajam periodam vasarai, sauļošanās sezonai, dažādām aktivitātēm ārā, ir laikus jāsagatavojās arī jāpārbauda ādu, vai mēs to droši drīkstam darīt. Speciālisti atzīst, ka saprotot saules negatīvi atstātās sekas uz ādas, visā pasaulē mainās cilvēku uztvere un sāk arī mainīties modes trends attiecībā uz ādas iedeguma pakāpēm. Šis periods, kad tikai tumši brūna, labi iesauļot ādu ir modē, nu jau tiet uz beigām. Vairs nav tā, ka būtu pa visām varītēm ļoti intensīvi jāsauļojās un arī šie gaiši ādas toņi, kas ir īpaši mūsu klimata zonai, atbilstoši, nu jau ir ļoti izteikti modē. Dermatoloģe Anda Apine atzīst, ka maijs ir mēnesis, kurā notiek vislielākās izmaiņas ādā. Uz gaišas ādas ķeram pirmo sauli apdegumus un nu jau ir pierādīts tas, ka pietiek vien ar 5 apdegumiem dzīves laikā, sevišķi dzīves pirmajā pusē, bērnībā, lai mēs šo te risku saslimt ar ādas audzējumu īpaši melanomu palielināt par 80%. Tādēļ maijs būtu tas mēnesis, kad visvairāk pievērstam uzmanību, kad uzmanīties, kad šī te saules radiācija ir īpaši augsta un mēs vēl neesam ieguvuši šo te vieglo ādas toni, kas nedaudz aizsargātu mūsu ādu pret ultravioleto radiāciju. Ādas vēzim ir 3 veidi. Bīstamākais no tiem ir melanoma, kas ir īpaši agresīvs un bīstams, jo audzēju šūnas spēj ātri izplatīties un radīt metastāzes, augt dziļumā un ar asinsriti izplatīties pa visu organismu. Tā var veidoties jau no esošas dzimumzīmes, kā arī attīstīties uz iepriekš neizmainītas ādas jebkuras ķermeņa. Otrai grupai pieder bazālo šūnu audzējs jeb bazalioma, kas ir biežākā ādas vēža forma. Trešais ir plakans šūnu audzējs, kas ir 5 reizes retāks nekā bazālo šūnu audzējs, bet tikpat bīstams kā melanoma. Tādēļ ir būtiski novērot savu ādu ikdienā. Tā pirmā lieta jau būtu vienkārši skatīties, vai mums parādās kādas jaunas dzimumzīmītes. Jo melanomas gadījumā tomēr 85% vispār lielākā daļa no visām melanomām veidojās no jauna, tā teikt de novo. Tādēļ īpaši pievērst uzmanību, ja ir sevišķi vecumā pēc 30 gadiem, kad jaunām dzimumzīmītēm jau tik ļoti aktīvi nevajadzētu parādīties, pievērst uzmanību katrai jaunajai dzimumzīmītēm. Un ja ir kāds aizdomas, tad uzreiz nekavējoties, es tomēr griezties pie ārsta, lai viņu pārbaudītu sīkāk. Veicot pašpārbaudi mājas apstākļos, ir jāpievērš uzmanība ne tikai jaunām dzimumzīmēm, bet arī visu ādas veidojumu formai un krāsai, kā arī izmēriem. Es ieteiktu pat izmēģināt metodi neglītais pīlēns. Varbūt arī tas, ko izmantojam mēs arī ārsti, ka mēs apskatām pacientu no galvas līdz kājām bez drēbēm. Mēs skatāmies, vai kāda no dzimumzīmītēm neatšķirās no pārējām. Ja jaunveidojums ir labdabīgs, ar to var turpināt sadzīvot. Tomēr speciālisti iesaka likvidēt dzimumzīmes pat labdabīgās, kas atrodas berzes vietās. Pat vienas vizītes laikā, apmeklējot dermatologu, ja dermatologs secina, ka veidojums ir labdabīgs, to var noņemt ar lāzeru iekārtu palīdzību. Un vēl gribētu minēt arī to, ka ne tikai dzimumzīmēm pievērst uzmanību, bet arī veidojumiem, kas izskatās kā vasaras raibumi. Vienkārši šie gaišie brūnie pleķīši, kas biežāk varētu būt uz sejas, tur, kur saulīgums vairāk spīd, uz vaigiem deniņiem, uz pleciem, muguras, uz rokām, jo arī tie šie pleķīši mazliet mainoties saules ietekmē arī ir spējīgi veidot melanomu. Šodien Veselības centrs 4 filiālē dermatoloģijas klīnika ir pieejamas pašas jaunākās un modernākās ādas diagnostikas metodes. Ar digitālās dermaskopijas iekārtu palīdzību speciālists var izdarīt precīzu ādas veidojumu datu digitālu apstrādi un saglabāšanu. Pirmais, ko es gribētu aicināt nākot pie ārsta ar aizdomām vai vienkārši vēloties pārbaudīt savas dzimumzīmītes, ir nekautrēties. Pirmais, ko mēs darīsim,
tikai pāris minūšu laikā mēs ar dermatoskopiem, kas ir optisks palielinājums, mēs uzreiz novērtējam dzimumzīmītes, ko mēs redzam, kuras mums liekas aizdomīgas un tā tālāk. Un ja tas ir nepieciešams, tad mēs jau varam iet soli tālāk, izvēlēties jau lielāks palielinājums. Modernākām iekārtām jau šis palielinājums ir līdz 140 reizēm. Tātad mēs redzam katru sīko punktiņu tīkliņu un tā tālāk. Mēs veicam šādas digitālas attēlus, kurus pēc tam mēs varam ar, mums ir tā iespēja salīdzināt arī laika gaitā. Lai veiktu savas ādas veidojumu pārbaudi un iedrošinātu to darīt arī citus, uz vizīti pie Andas Apines ir ieradies arī mūziķis Gatis Irbe. Ir pagājušas vien dažas minūtes, un Gatis ir gatavs ar mums dalīties par piedzīvoto. Ja no sevis saka, ka tas tiešām tas ir nesāpīgi, tas ir ātri. Un kaut kādā ziņā ir interesanti, jo tu pārbaudi, tu skaties un kaut kas un tu redzi to ekrānā. Nu, man patikas. Un jums? Ko teiksiet? Es teikšu, ka man ir prieks redzēt katru apņēmīgo pacientu, klientu, Jā. Kurš atnāk, kurš pārbauda un pēc tam ar mierīgu sirdi aizsūtīt mājās. Sagatavoties laicīgi saulītē, izstāstīt, ko un kā darīt labāk, ko nedarīt. Reizi gadā vajag uzmanīt, ne? Jā, būtu labi. Būtu labi. Tā kā mēģināsim. Speciālisti atgādina, ka ādas vēzi ir iespējams sekmīgi ārstēt tad, ja tas tiek atklāts agrīnā stadijā. Laikus veicot šos izmeklējumus, pacientam atnākot, parādot, vienkārši apskatoties šajā palielinājumā veidojumu, pirmkārt mēs varam ļoti laicīgi, jau tajā brīdī, kad šīta melanoma ir izveidojusies tikai šūnu līmenī, jau diagnosticēt viņu izņemt pilnībā un sūtam uz laboratoriju pārbaudīt, histoloģiski, respektīvi zem mikroskopa, tiek skatīts, vai šajā te preparātā ir šīs te ļaundabīgās šūnas. Un uzreiz, kas būtiski, tiek mērīts arī, cik dziļš varētu būt šis te veidojums. Rūpēs par pacientiem un ar mērķi iedrošināt ikvienu Latvijas iedzīvotāju neatlikt vizīti pie speciālista un jau laikus veikt savu ādas veidojumu pārbaudi, Veselības centrs 4 sadarbībā ar nozaru speciālistiem 19. aprīlī rīkoja Facebook tiešraidi ar nosaukumu No dzimumzīmes līdz melanomai, kurā piedalījās Kristīna Tamuža, daloties savā pieredzes stāstā par ādas melanomu. Kristīna piekrita intervijai arī mūsu raidījumā, sakot, vēlos laik viens ieklausās manā stāstā. Mēs pagājušajā gadā aprīlī aizbraucām uz Ēģipti, gribot bērnus, tā kā bērniem dabūt saulīti, un pie mums tās saulītes ir maz. Un, nu, kad brauc siltajām zemēm, protams, ka tu pamatmērķi sauļoties, un tad tev gribas atbraukt īpaši brūnam, un tad varbūt, ka tu to sauļošanas krēmu tā kā drusku mazāk smērē. Un nu, tad atgriežoties pēc nedēļas atvaļinājuma, es uz vēderu pamanīju tādu mazu jaunu dzimumzīmu, bet viņa tiešām bija maza kaut kāda, nezinu, 2,5, 3 mm, bet viņa bija neregulāras formas. Un tā kā mums dzimumzīmes ģimenē un tā kā pa vīra līnijā ir diezgan smaga tēma, jo vecmāmiņa nomira tieši no melanomas un viņa pēkšņi sāka augt un pēc izgriešanas bija jau pa vēlu, jo metastāzes jau bija gājušas tālāk uz kauliem. Un, rezultāts bija letāls, tāpēc mēs dzimumzīmēm ļoti pievēršam uzmanību un tad arī ar šo es aizdevos pie doktora Apines uz Veselības centru 4 pārbaudīt ir ātra, nesāpīga. Un doktora noteica to, ka jā, ka tā dzimumzīme neizskatās labi un viņu uzreiz izņēma. Procedūra aizņēma kaut kādas, nezinu, 10 minūtes kopā ar visu sagatavošanos un tev iedot mazu šprici vietēju anestēziju un pēc tam uzliet plāksteri un tu esi pilnīgi funkcionējuša persona. Un mēs to visu izdarījām ātri, nu es kaut kādu mēnešu laikā pēc tā ceļojuma aizdevos. Un analīžu rezultāti parādīja to, ka tai dzimzīmē jau sāk attīstīties ļaundabīgās šūnas. Respektīvi, ja es būtu kavējusies, tad es visticamāk būtu dabūjusi visu nu. Es būtu dabūjis melanomu un visticamāk tagad ārstētos, tāpēc laiks ir ļoti, ļoti svarīgi un ir svarīgi pievērst savu uzmanību. Es saprotu, ka dzimumzīmes tā kā liekas nekas īpašs, bet manā gadījumā nu, man ļoti, ļoti paveicās. Tikai tāpēc, kad es paskatījos, man likās tā kā jūcīga pēc visiem kritērijiem un labi, ka mēs ātri to tikām galā. Lai izvairītos no ādas melanomas riska, pirmkārt ir svarīga ādas aizsardzība pret sauli. Saules aizsargkrēma, atbilstoša apģērba izvēle ir numur viens, lai sevi pasargātu ik viens. Un ja jūs tomēr kādu dienu sev vai saviem tuviniekiem pamanāt kādu jaunu vai netipisku ādas veidojumu, aicinām laicīgi vērsties pie speciālista.
Raidījumu piedāvā Veselības centrs 4 un Medicīnas centrs ARS. Raidījumu piedāvā Veselības centrs 4 un Medicīnas centrs ARS. Āda ir cilvēka lielākais orgāns, kurš cieš ne tikai no saules nelabvēlīgās ietekmes, bet arī no dažādiem apkārtējās vides faktoriem, kuru rezultātā uz ādas parādās dažādas rētas. Rētas rada gan funkcionālu, gan kosmētisku defektu, piemēram, saaugumi var kavēt kustīgumu, ja, locītavās, un tas izteikti pasliktina pacientu dzīves kvalitāti. Ir tā saucamās hipertrofiskās rētas, tās ir tādas piepaceltas rētas, tad ir normotrofiskas, kas ir līdz ar apkārtējās ādas augstumu, ja, atrodas, un atrofiskas, kas ir tā kā iekritušas uz leju. Agrāk mums nekas cits neatlika, kā samierināties ar rētu esamību, bet šodien mūsdienu medicīnas iespējas piedāvā efektīvus risinājumus, lai tās padarītu mazāk pamanāmas apkārtējiem. Protams, ka rētas netiek pilnībā likvidētas, bet daudzas no viņām, piemēram, akne rētas pēc iekaisuma procesu uz sejas, tiek kardināli uzlabotas. Pateicoties jauno un moderno tehnoloģiju priekšrocībām, Veselības centrs 4 filiālē dermatoloģijas klīnika tiek piedāvātas jaunas, mūsdienīgas un efektīvas iespējas dažādu rētu ārstēšanā jebkurā ķermeņa daļā. Kombinējot dažādas metodas, tajā skaitā jaunākās tehnoloģijas, gan lāzer tehnoloģijas, gan radiofrekvence, gan arī ultraskaņu ir iespējams, panākt kardinālu uzlabojumu. Arī nelielā daudzumā tiek izmantota dermatoloģiskā ķirurģija, koriģējot rētas. Piemēram, cik lai tas paradoksāli neizklausītos, bet tā saucamais botulīna toksīns, kuru mēs ļoti plaši pazīstam kosmetoloģiskajā medicīnā, piemēram, lai izlīdzinātu grumbiņas, tiek izmantots arī rētu ārstēšanā, jo šis botulotoksīns, viņš paralizē mazus muskulīšus apkārt rētai, ja? Un tādā veidā samazina rētaudu iestiepumu. Kā iepriekš minēja ārsts Aleksejs Zavorins, metodas un to kombinācijas sniedz pārliecinošu rezultātu rētu ārstēšanā. Jāatzīmē, ka visi Veselības centrs 4 speciālisti seko līdzi pasaules prakses piemēriem un piedalās starptautiskos kongresos un semināros, un katru gadu ārstēšanas metodes tiek papildinātas. Nākotne ir tāda, ka mēs izpratīsim šos biomolekulāros mehānismus ādā un iespējams iemācīsimies palaist šo te audu restaurēšanos, līdzīgi kā ķirzakai ataug aste, bet tas ir nākotnē. Saulīte sāk sildīt aizvien spožāk, tādēļ, kā jau iepriekš speciālisti norādīja, ir svarīgas rūpes par savas ādas aizsardzību. Tikpat būtiski ir arī rūpēties par savas ādas skaistumu un labsajūtu, veicot dažādas estētiskā skaistuma procedūras. Pavasarī, vasarā, tas ir tas laiks, kad sievietei gribas plaukt un ziedēt. Līdz ar to es domāju, ka tas ir absolūts mīts, kad mēs nevaram veikt manipulācijas, skaistuma manipulācijas, kaut kādas, teiksim, arī sejas rejuvinācijas. Jo, piemēram, citās valstīs, kur visu gadu 30-65 dienas ir saule, tik un tā šīs manipulācijas veids bez nekādām, teiksim, kontraindikācijām. Vizītes laikā speciālists izvērtē katra klienta individuālo ādas stāvokli un pielāgo visatbilstošāko risinājumu. Mēs varam veikt jebkuras manipulācijas, kas ir piemēram vērstas uz asinsvadu, koriģējošām manipulācijām. Tas varētu būt gan intensīva pulsējošā gaisma IPL, gan ELOS SRA, kas darbojas pret sejas apsārtumu. Kā arī mēs varam veikt kaut kādas manipulācijas, kas ir saistītas ar radiofrekvenci, ādas liftingu, un kas ir ļoti, ļoti būtisks arī saules periodā, vasaras periodā, ir lāzera epilācija. Mums ir lāzera epilācijas iespējas, ko var veikt arī saulēnā laikā, jeb vasaras periodā, bez nekādām kontraindikācijām. Proti, pacienti mēs iemācam un apmācam, vai drīkst sauļoties pirms manipulācijas, vai nedrīkst sauļoties pēc manipulācijas. Vasaras laikā mēs varam tiešām ļoti lielu piedāvāt pacientam klāstu,
lai uzturētu to skaistumu, gan arī man tā kā uzvišķinātu ādu. Ļausimies pavasara un vasaras skaistumam baudot sauli, bet neaizmirsīsim par profilaksi un dermatologa apmeklējumu. Ja jūs bažīgus dara rētas atstātās sekas uz ādas, pateicoties jaunām un modernām metodēm, ir iespējama efektīva to ārstēšana un vizuālā defekta mazināšana, un neskatoties uz to, ka jābauda saule, jūra un skaistās vasaras dienas, patīkamu noskaņojumu un žilbinošu izskatu jums vienmēr nodrošinās arī estētiskā skaistuma procedūras.